Robots palīdz cilvēkam. Tā ir ļoti precīza tehnoloģija, kas darbojas cilvēka labā. Mazāki griezieni, precīzākas ķirurģiskās manipulācijas. Medicīnas progress pēdējos 10 gados bijis ļoti strauši. Jaunas zināšanas un prasmes, pierādījumos balstītas metodas ķirurģijā, tiek ieviestas arvien straujāk. Ķirurģijas sistēma HUGO ir moderna ķirurģijas tehnoloģija, kas izstrādāta, lai nodrošinātu lielāku efektivitāti ķirurģiskajās procedūrās. Šī sistēma ir pārvietojama, kas ļauj to pielāgot dažādām operācijas zālēm un procedūrām. Visas ķirurģijas disciplīnas ir pieejam šim robotam, sākot ar uroloģiju, ginekoloģiju un beidzot ar sirds ķirurģiju un vēderdobumu ķirurģiju. Katrā ziņā robots ir mehānisms, ar kura palīdzību tātad pie attiecīgām slimībām, attiecīgā pacienta grupā veic šīs te ķirurģiskās manipulācijas. Ar rokām, teiksim, mēs, protams, izdarīt visu to pašu, ko rietumu kolēģi labās universitāšu klīnikās. Tajā pašā laikā šis tehnoloģiskais piepildījums ir būtiski. Varētu teikt, novecojis. Mums ir jāiet, par cik tā ir Eiropas Savienība, jo tie pateiz robežām visur strādā robotu tehnoloģijā. Lai arī šāda sistēma Latvijā mediķiem ikdienā vēl nav pieejama, to jau tagad varot saukt par nākotnes medicīnu. Profesors Haralds Plaudis norāda, ka cilvēka roka var nodarbēt veicot operāciju, bet robots vienmēr būs precīzs. Noteiktās ķirurģijas jomās robotu tehnoloģijas ir pārākas par standarta pieeju, kuru mēs šobrīd izmantojam minimāli invazīvā ķirurģijā. Šī robota tehnoloģija nodrošina ļoti, ļoti precīzu kontroli. Tātad, jo, lai cik būtu augstasinīgs ķirurgs, ja tā var teikt, ķirurgam nedaudz trīc vienmēr rokas, bet robots ir vienmēr, kā saka, mierīgs un nekas viņu neietekmē, ja tā var teikt. Latvijas mediķiem iespēja trenēties un apgūt iemaņas darbam ar robotu būs vēl turpmākās 3 dienas. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.